Tagad iesim reglīt dzert pisi un kakiju. Kur vēl divu pusmūšu vīriešu varētu aiziet uz kādu seansu, pasēdēt zālē kopā ar kādām pārsimts rozā tātā meitenē. Man uzmanību ļoti pievērsa tā tante, kura tur uz paletes stiepa. Uzskatu, ka es esmu feministe. Kas tālāk, vai sievietēm būs balstiesības? Šis neiet krastā. Tagad fiziki būs jaunie rokstāri. Prāt, vētas koncerts esot bijis tāds sūds, ka pat tā siena nav izturējusi. Inga Springe dabūja kārtīgi pa pirkstiem. Tai bārdie, kas uzradās manās mājās, protams, ka matus nogriezās. Šeit tu dzīvē dabū ar pārnu tā kā pa seju. Man bija tāds, nē. Tas Loch Ness briesmonis monstrs tomēr dzīvo tajā ezerā. Man patīk par īstām lietām skatīties filmus. Pisīs un kakīs. Jā, jā. Ui. Esiet sveicināti, šis ir šovs 8, šī ir nedēļas notikuma analīze, šī ir vērtīga padoma, šī ir padziļināta izpēte un visa neprofesionālākā neprofesionālā žurnālistika, kādu vien jūs jebkad esat dzirdējuši, redzējuši un jebkad vēl to redzēsiet šajā kanālā, šajā vietā, šajā laikā, tieši, kad jūs skatieties. Protams, esiet laipni aicināti, ja jūs esat YouTube, parakstieties, nospiešiet laiki, jā, mēs zinām, ka mēs izklausāmies pie tiem čaļiem, kas, ei, tev nav kādu santīmu, ko iemest vai kaut kas tāds, tā kā, nu, diemžēl tā strādā YouTube algoritmu un pret tiem mēs esam bezspēcīgi, pret tiem ir bezspēcīgs pat Oppenheimers un Barbie, par ko mēs vēl runāsim šodien raidījumā vēlāk. Ciemos būs Laura Grēviņa, kur dos savu vēstījumu par šo te Barbieheimera weekendu šajā nedēļā. Tā kā šis viss turpmākajā stundā. Esiet sveicināti, mēs varam sākt! Čau, Eglīt, un čau, skatītāji! Patiešām gājas ir šajā nedēļā ļoti raibi, bet es varbūt izcelšu tādu vienu īpašu atklāsim, kas ir tā kā šeit tu dzīvē dabū ar pārnu tā kā pa seju. Tas ir noticis tā graduāli vienkārši tādā ilgākā posmā, bet es tieši šajā nedēļā esmu, liekas, dabūju slow pārnu ball. Seju. Tad tādus dabūju. Nu un tā pavisam īsi izsekoties es sevi piefiksēju kaut kādās sapulcēs, kur ir tā, nu nopietni cilvēki sanāk, tur ir kaut kādā ārzemnieku un tā. Un mēs tur diskutējam un runājam un kā varētu labāk un kā varētu stratēģiju tādu vai šitādu un tā. Un es piefiksēju pie sevis, ka es esmu tas tajā telpā, kurš vienmēr saka, nu, šitā nevarēs, nē, šitas nestrādās vai šis neiet krastā. Nu. Un tad nākamais un kaut kādu ideju pasaka, es saku, nē, šitas arī nē. Nu. Nu, nē, nebūs šitas, nebūs. Nu. Un tad vienkārši vienā brīdī es piefiksēju, ka tie cilvēki uz man tā sāk skatīties, tā kā žēli, nevar saprast vai es kā. Un es tā domāju, jā, es esmu tas negatīvais tips, kurš visu laiku viss noērē, bet es nevienu pats tādu jēdzīgu priekšlikumu, nu, tā kā neesmu iedevis. Un tad es tur sāku lainā garā, nu, tā kā mainīt sevi, jā, tur tā, dot kaut kādas priekšlikumus vai piekost mēlē, ka es domāju, ka nē. Bet tas, uz ko es skatījos, es meklēju šo avotu vai to iemeslu, kāpēc es tāds esmu. Un es sapratu, ka, nu labi, viena lieta ir tā, ka mums tāds darbs ir, ka klienti bieži vien mums met visādas idejas un mums ir kaut kā jāmēģina viņas tā, nu, nolaist lejā uz tādu realitāti. Bet otrs, ka es sapratu, ka tas ir Twitteris. Tāpēc, ka Twitterī vienmēr, kad tu lasi, tad tu izlas kaut ko, un pirmā doma ir uzrakstīt kaut ko, tā ir stulba ideja, tas ir pilnīgs mēsls, un kaut ko tam līdzīgi, jā, un tad es piefiksēju, jā, ka laikam Twitters arī ir, ja tagad laikam pareizi teikt, ir X, ir Xers, man sabojājis, Xers man ir sabojājis, labi, es visiem soli, ka es labošos. Ok, tātad tu esi progresa bremzētājs, pēc visu tā izklausās, ka kāds atrāk, kurš saka, klausies, man ir ģeniāla ideja, būs tāds apaļš, viņš sauks par riteni un būs vieglāk pagrūst uz priekšmets, un tu saka, nu, tas nedarbojās, mans trīs stūrs arī neslikt strādā, mēs tēvs tā darīs, visu tā darījuši, jā, ne. Nu, skaisti, nē, tas ir patīkami, ka tu solies laboties, ka tu esi nebremzējis progresu, jo savarāk tādu kā Petersons, bet ja tādu būtu visu laiku pie teikšanas, mums nebūtu ne iPhone, ne datori, ne atombumbas. Nu, Eglīt, kā tad tev pašam ir gājis?
Man atkal ir tā garlaicīgā nedēļa, ka baigi publiski nav ar ko lielīties. Viss notiek, bet nekas nenotiek. Nu, es arī, kā tu saki, strādāju pie sevis, bet mazliet citās jomās, bet sakārtoju sevi fiziski garīgi, bet to es jau turpinu kādu laiku. Un es teikšu, es beidzot sāku justam progresu. Nopietni, es tam beidzot sāku just progresu, jo viens brīdis ir tas, ka tu domā, oi, nu nekas jau nemainīsies, viss slikti, jāiet Twitterī pačīkstēt. Bet nē, kaut kādā brīdī tu pēkšņi sapurinies un sapot, ev, bet reku ir tā, un tagad ir šitā, nu tāds kaut kāds asāks prāts ir iestājies un tāds. Savarāks skatījums uz lietām, labi, ko un daudz par filozofiju? Nedzert katru dienu, tas ir labi. Aizgājušās nedēļas droši vien tāda svarīgākā ziņa, kas atkārtojās, ir cietumnieku aizbēgšana, jeb tādu aizturēto cilvēku izbēgšanu vai izvairīšanos no tiesībsargājošām iestādēm, jo kā tā reti gadās man šķiet, ka vienā nedēļā notiek divi šādi gadījumi. Viens ir gan noticis ar cietumnieku īstu, un otrs vienkārši ar aizturētu personu. Bet tas, ko es gribu teikt, ir, ka man šķiet, ka te kāds ņem kā paraugu tos pirmos. Tad viņi noskatās, viņi skatās, šī vispār laba ideja, man nebija ienācis prātā bēgt, bet varētu pamēģināt. Un tad, kad ja tu pamēģini ar kaut kādu īpašu centību, tad tev sanāk. Un šī nedēļa iezīmējās tieši to, ka gan Māris, gan Mārtiņš, abi divi latviešu puikas, ir izmēģinājuši laimi un aizlaidušies no Jā, bet iestādā. Man vēl lielākais jautājums ir, kas tas par cietumu, no kura tu tik vienkārši var izmukt? Ja? Es saprotu, viņš ir tas pirmais džeks, tas Māris ir pārkāps pāri celoņa stiepu žogam. Kas tur bija? Tur bija šitā te kāpšanas siena pie tā žoga uztaisīt aiz garu laiku, cilvēku varēja trenēties klinču kāpšanā. Kā to vienkārši var izdarīt? Nu, es nezinu, saskatījušies films ir kaut kur. Nu, acīm redzot, viņi kaut kādā, viņi trenējās parkūrā, varbūt, zin kā. Tā viņa tur tā, jā, viņš tādā slēdā atmuguriskā salto, tur pārlec pāri žogam, jā, tās ne, tas viņš jau es tā sapratu, uz tās dzeloņa drātīm arī tur savainojās, vai tur kaut kas tāpēc. Jā, bet zin kā, man vairāk fascinē, ka tam čalim tālāk arī idejas beidzās, viņš tika otrā pusē žogam un, a, ko tālāk? A, kur man iet? Man nekā nav, man nekāds plāns tālāk nav. Man nav tā kā filmās aprakts miljonus kaut kur zem krūma, somā, ja, jauns uzvalks un sporta mašīna noslēptu mežā. Man nav kā tālāk plāna, ko darīšu? Aizies kā pie mammas. Joferī, tu aizgāji pie mammas, tu tev arī atrādi. Man liekas, jebkura mājasarmniec, kur ir kaut vienu kaut kādu krimiju sērijas seriālu sēriju redzējusi, tur pirmais, ko iedomātos aiziet pie mammas, paskatīties, vai kaut kur aizkrāsnē netup dēliņš, jo nu kā, nu 4,5 stundas džeks bija brīvībā, paelpoja svaigo gaisu, noteikti viņš tagad dabūs vēl vismaz kaut kādas, cik stundas bija brīvībā tik gadu klāt, vai ne? Es nezinu, kā tas darbojas, bet tas pilnīgi pieļauj. Tā kā, jā. Un vēl vajag forši, ka es televīzijā, nu ne televīzijā, medijos redzēju, ka policijas vadība tur tā, nu, lepni stāsta, ka hei, mēs viņu noķērām un paldies visiem policistiem operatīvai rīcībai un tā tālāk. Nu, nē, čaļi, tā šoreiz nebija. Šoreiz jums ļoti palīdzēja šī izbēgušā cietumnieka stulbums, ka viņš aizgāja pasēdēt pie mammas. Jā, jo, ja viņš būtu noslēpies kaut kur uz kādām divām dienām ar kaut kādu, nu, tur tā vienkārši kādā šķūnītī vienkārši un tā jūs, nu, tas nebūtu tik vienkārši, tā dabūt. Rokās. Tā kā ļoti paveicās, Eglītis ļoti pareizi teica, tas cilvēks stulbums šajā reizē nospēlē visiem par labu. Mārtiņš, gan viņš tāds mazliet izmanīgāks, viņš droši vien tā, nu tā kā viņu veida vēl es tā sapratos kaut kādu iecirkni tur vai nu pārveda uz kaut kurien vai kā, bet vai es pareizi sapratu, ka viņš bija pat tā kā, nu, tā kā brīvībā, viņš tur kaut ko pīpēja vai kaut ko tur, vai kaut ko tā, vai? Es īsti nezinu, varbūt tā, visticamāk, ka tā, ne, es īsti nezinu, varbūt tā ir bildīta no kaut kādiem citiem laikiem, un tā policijas mašīna, vienkārši patruļa mašīna netīšām ir fonā, viņš kaut kur ir nobildējies sētā, ka pīpē, bet pēc tā, ko es redzu medijos pēc šīm te bildēm, izskatās, ka čalis vienkārši izkāps no braukuši, nu tā kā čaļi brauc mašīnā, jā, lapīpēt, jā, nu, nevar, nu piesājies uzpīpāšu, un pa to laiku viņš ir vienkārši kaut kur aizgājis, policija zaudēja modrībā, ēd savu virtulīti, ņom, čeks pa to laiku uzpīpē un aizlaidās. Šis atšķirībā no iepriekšējā negāja pie mammas, šis pat taisno zin, kur jāmuk kaut kur uz kapu pusi. Kapiem.
Un tāpēc ceturtdienas vakarā vienkārši es redzu pilnus sociālos tīklus, ir cilvēki stundām stāv uz tiltiem, stāv milzīgos sastrēgumos, stāv tā kā līdz jūrmalai, korķos bez mums, un jo katra mašīna pārbauda. Un šito es arī bišķi nesaprotu, kādas ir funkcijas tiem izmeklētājiem. Tie laikam nevienu seriālu par izmeklētājiem nav skatījušies. Ja viņi domā, ka ja čalis kaut kur sarkam daugā uz kapu pusi kaut kur ir aizskrējis, tad viņam noteikti vajag kaut kā braukt mašīnā kādā bagažniekā no Pārdaugavas uz centra pusi Rīgā iekšā. Noteikti vajadzētu braukt ar mašīnu. Ko tu par Kučīnski šajā sakarā, vai tev ir ko pateikt? Māri. Kuru no Māriem tu uzrunā tagad? To, kurš Kučīnskis. Ej pēc, atnes man arī divus virtuļus ar pildījumu. Šis nav gluži tas mirklis, ka tu var nākt ārā un teikt, kad mēs malačus uzsist uz plec un teikt, nu, te kaut kāds ir prēmijas pelnījis vai kā, nu, šis nav tas brīdis. Un es teiktu tā, labāk noliekt galvu un darīt savus ikdienas darbus, ja? Nekā tagad nākt ar tādiem skaļiem paziņojumiem, tas, man liekas, PR-am neko labu nedod. Un šajā sakarā, kad mēs zinām, ka gan Māris, gan Mārtiņš ir spējīgi aizbēgt katrs ar savām, nu, teiksim tā, viens ar laust kāju, otrs ar sasietām rokām, mēs paskatīsimies arī uz to, ka no Latvijas cietumiem droši vien arī pusakli un nakli cilvēki var aizbēgt. Mantas lūdzu. Jūs arī. Bet es čakls esmu. No, tu nebija jākas, ka tu noze kolma veikā. Aiz. Tagad fočēsimies. Tu šo. Es te šīzosīt nevaru, sākos esmu. Kas tas tad? Tas ir autiņi, viss iztevēs, ka tur auti kā mazs bērns. Ko tu iedomājies? Es atvainojos. Ko tu meklē? Izeju. Ā, tu pie izeju. Kas tu esi? Vēl viens izmuk. Tu arī izmuk? Jā. Ko tu izdarīji? Atsanāca uzspidzināt dažus hoteļus. Ko tu mierīgi sēdi? Esmu mierīgs. Tā nav mašīna? Kas ir? Cietumnieks izbeidz! Bruno, man vajag vīzināt par hotelu tīm draugiem, ģimenes locekai, visu, kur viņš varētu būt. Labas. Bet, cer, jūs nevajadzētu meklēt Donskulu? Es uzbizināju hotelus? Kā Donskulu? Es varu saprot. Otto Kīns nozika polno veika. Labi, es tas nav viņš. Pamanīja, ka prāt vētrai divu gadu tūri ir bijusi. Divus gadus tūrējās. Nē, nē, es arī nē, jo 5 koncertu vai 4, tā nav tūri. Kāds pasakiet prāt vētrai? Nu nav tūri tā 4 koncertu. Tu gadu neesi neko darīs, tu esi klusējis, tu aizbrauc uz Liepāju, uzspēlē un pasaki, jā, šis ir mūsu pēdējais koncerts šīs tūras ietvaros. Es pilnīgi dzirdu to skaļo facepalmu, kādu taisu, es nezinu, vienalga, jebkura grupa, vai Taylor Swift, vai Metallica, vai YouTube, vai Depeche Mode, vai jebkura pasaules grupa, kur tiešām koncertu turnēs ir 100 pār koncertu, kur ir pa visu pasauli, tā ir tūra. Yeah, baby, yeah! Pēc visa spriežot, tūra ir pagājusi reāli ar specefektiem, vai ne?
Jā, Liepājā viņi ir kā spridzināja to salūtā, saspridzināja arī Liepājas notekūdeņu attīrīšanas iekārtas, to sienu kaut kādu noārdīja. Vai arī tas otrs efekts bija, ka tie cilvēki, kas bija sanākuši, viņi tik ļoti spēcīgi, kā saka, atbrīvojās, attīrījās, ka viņi nograva šo sienu. Nu, grūti pateikt, kas tur bija par iemeslu galu beigās, bet es prātu Vētras koncertu tūras noslēgumu un Liepājas notekūdeņu attīrīšanas iekārtas sienas noārdīšanu kaut kādā savā ziņā saistu kopā. Tas man jā, šķiet ir. Protams, es dzirdēju sociālos tīklos viedokli, ka tas prātu Vētras koncerts esot bijis tāds sūds, ka pat tā siena nav izturējusi. Tā kā tas viss ir aizpeldējis jūrā. Tā kā. Nu, kursums piekrastē kaut kur tagad ir sūdīgi jūrmali. Paturpinot mazliet to tavu tematiku par tām ievilkušajām tūrēm, nu var jau, protams, teikt, ka ai, bija jau Covid, bija jau krīze, tur bija šis, tur bija tas, un tāpēc mēs tur tā nevarējām vai tur saplānot vai ko. Bet, zin kā, es tad man liekas, ka tikpat labi Līvi arī varētu iznākt ārā un pateikt, ka mēs joprojām svinam savu 21 gadu jubileju, un reku, mums tagad Latvijā vēl ir joprojām 21 gadu jubilejas tūras koncerts, vai, piemēram, Dons iznākt ārā un pateikt, ka viņš beidzot ir noslēgis savu fabrikas posmu. Un ja par prātu vētru runājam, tad sociotīklos atkal ar to pašu Liepājas dambi pārauto masu, viņas nomētāja pēc tam, ka nu, viņi ir dziedājuši tur, ka Ukraiņu dziesmu kādu tur, un daudziem tas ir licies stīpenī divkosīgi vai kaut kā tā, jo kā zinām prātu vētru, nu viņi tāda slidana čaļa tur tā kaut kā tā īsti baigi, tā kā ir nosodījuši, nu tā kā reizē tā kā nē par mieru visā pasaulē, bet fuj pēc kaka, bet nu tāds no skatos, ka būtu Putin huilo. Ja nu tāds nebūtu dzirdēts. Es domāju, nu jā, čaļi, nu skaidrs, nu jūs jau tā baigē, ja jūs negribētu tā kā sabojāt attiecības ar Krievzem, zin kā, nu ja nu gadījumā kādreiz atkal būs iespēja patūrēt, jo nu, kur te tās tie 5 koncerti divos gados Latvijā, nu kas tad tā pat tūr, kā nu pat mēs te teicām. Jā, bet klausies, viņiem joprojām ir Instagramā tas viņu Krievu konts, viņiem tas bija vesels konts, man liek, Krievu valodā, vai ne? Ir, tu neticēsi, ir. Pēdējais ieraksts, gan tur ir 22. Gads, 1. Marts par tūras atcelšanu. Pirms tam ir vairākās valodās tur nosodījums ir kā, bet tas nosodījums ir tik tāds, kā tas var palasīt. Ir brainstorm rū, ir rekute, ir bildīti, kā jūs var atrast Instagramā, vēl joprojām ir konts Krievu valodā, tā kā par ko mēs te runājam. Jā, tā kā. Nu, man liekas, ka prāt vētras laiks sen ir beidzies, tā kā viņi varēja... Tas dambis, ko pārāvi, ja, tas varēja būt netālu no tā skatūs, un tad būtu tāds, ka tas salūts, tad viss viņas tā skaisti aizskalo jūrā. Šajā nedēļā, protams, nevaram nerunāt par to, kas notiek tepat kaimiņos. Nu, patiesībā arvien tuvāk un arvien tuvāk mums, vai neglīt? Diemžēl, jā. Diemžēl. Es ceru, ka mēs būsim gatavi kaut kam. Jā, es arī ceru. Es jau esmu lāps sagatavojis. Man viņi ir uzasināti. Ukraina, Ukraina no sākuma aizsūtīja uz Maskavu divus savus dronus, kā sveicienus par Odesas bombardēšanu. Un es teikšu tā, nu, tāds neīpaši gudrs gājiens, manuprāt, kā nu, iztērēt divus militārus dronus. Jo nu, to šahu viņi var spēlēt mūžīgi, nav nepieciešams viens otram tur sūtīt visādas dāvanas un tā tālāk. Mēs skaidri zinām, ka tas neko reāli nebeigsies. Otra ziņa, kas izskanēja, bija, ka un tur patiesībā jau vairākas tās grupas ar vāgneriešiem ir ieradušās šobrīd Baltkrievijā. Tur, man liekas, ik pa divām dienām tiek kaut kādu kolonu fiksēt. Viņi gatavojoties mācībām, mācībās arī tiek vērvēti cilvēki, kas ir gatavi, kā viņi nu, teiks, tas Ukrainas kaut kāds nacionālās pretošanās centrs saka, kas ir gatavi karot ar Lietuvu un Poliju. Tad iet iekšā Lietuvā un Polijā. Un ārvalsts dienesti ir arī nu, piefiksējuši to, ka šajās sarunās nu, arī tiek minēta Daugavpils, tiek minēta Latvijas robeža, tā diezgan plašā perimetrā. Es gan domāju, ka vagnerieši nemēģinās tik plašu ņemt to perimetru. Viņi, ja kaut ko viņi darīja, tad es droši vien domāju, tas būtu tas Suvalku, tas koridors, ja, kas ir uz Kaļiņu gradu.
Un tas, un to es tā sapratu arī no krievu medijiem, arī nu, Putins ir uzstājis, ka ja vispār nu, kaut kas notiek tajā virzienā, tad Suvalka būtu jāpaņem pirmie. Nu, lai savienot vienkārši Kaļiņingradu ar Nu jā, bet tas, jā, lai atsirst mūs no kaut kādām tur NATO valstīm, bet nu jau tūlīt es ļoti gribu cerēt, ka tūlīt Baltijas jūra būs NATO jūra, un tad tiem Suvalkiem varbūt tā nozīme varētu pamazināties. Nu, tas man kā militārā eksperta super viedoklis. Ko vēl var teikt par šo te, teiksim, ir stāsts par to, ka Krievija un Baltkrievija nesaņēma uzaicinājumus uz nākamā gada Pareizes olimpiskajām spēlēm. Nu, tur es teiktu tā, ka pareizs lēmums un beidzot kaut kā laikam saņēmās, vai tos spiediens bija pietiekami Zini, man liels. Tas vairāk atgādīja tādu, zini, tā kā ops mirst, ja, ka kur mans tablets, tūlīt, nu, viņi tur tajā olimpiskajā komentā, mēs aicinam, jā, un tad pēdējā brīdī kāds paspēja ieskrēja kaut kā, nu, tur pēdējā, kad jau tas elpas vilciens pēdējā elpa jau tūlīt tiks izpūst, tad viņiem iedeva to dzīvības injekciju, viņi tā, nē, tomēr nē, nu, kaut kā man tā, tas man tā izskatās, ka pēdējā brīdī tur neseņiem tos uzaicinājumus, un ja par sporta tēmu, tad, nu, pat šajās dienās tā ir forši izskanēja par tām paukotājām, vai ne, kur tā ukrainiete atteicās paspiest roku krievietei, un, nu, protams, kā krieviete sēdēja, cik viņi tur sēdēja uz tā laukuma, atteicās iet prom, kamēr ukrainiete diskvalificēja, nu, tā kā, kaut kas tai sportā un politikā, nu tad, kad vēlreiz es kārtīju reizi dzirdēšu, ka nejauciet sporta ar politiku, es jau teikšu, ejiet tur, kur prāta vētra ar to pārauto Liepājas attīrīšanas iekārtu dambi aizgāja. Vēl, ja mēs pieķeramies tādiem propagandas stāstiem, tad man uzmanība ļoti pievērs, un es droši vien domāju arī tā, jo Eglīte tā tante, kur tur uz tādas uz paletes stiepa, vai uz tās prezidenta plaketes stiepa augšā uz Latvijas valodas eksāmeni. Nu, tad tur, man liekas, tā tieši iedomājos, varbūt tur tāda Liana Langa stāv klāt un skatās, vai tiešām uznesīs viņu augšā uz to eksāmenu vai neaiznesīs kaut kur garām. Tiešām, lai viņu, nu tā kā, nu jā, jebkurā gadījumā Inga Spriņģe dabūja kārtīgi pa pirkstiem, jo viņa laikam uzrakstīja Twitterī kaut ko pret Nacionālo apvienību, kaut kādu nu, netēmāšā. Ka tās ir sekas Nacionālās jā, apvienības nu, politikai un tā, jā. Un ka šis kaut kādā ziņā tur kaut kādā netēmā tika nolasīts, un tad, protams, Inga dabūja pa galvu kārtīgi, nu tā, ka skanēja viss padabēstis. Tā kā, jā. Nu es arī tanti? Paskatījos to video, kur viņi stiep, paskatījos tos komentārus, un nu, mans secinājums, ka tas ir tāds kaut kāds propagandas video, kur kārtējie TikTok ir politiķi, kur pirms tam atkal ir porno industrijā, sazina, kāpēc ats sameklēt un ieraudzīti, taisījuši PR, taisījuši vienkārši nu, melno PR kaut kādu, un vēlamo pēsumu uzdevuši, kaut kāds tur absolūts muļķības ir runājuši, nu kā ir propaganda strādā, un starp citu, dažas dienas vēlāk, ka viņi to tante, nu bišķītā tantes skandāls pieklusa, tajos pašos TikTok kontos jau viņi bija atraduši nākamo tik patrīcības spējīgi cilvēku veco onkulīti, kurš tur jau arī neķer laukumu, viņš jau dienas gaismu neredz, to arī kaut kur bija stūmuši un kaut ko bija runājuši aiz gūtnēm. Nu tā kā, tas ir, nu tā, diemžēl strādā propaganda un uz kaut kādiem domāt nespējīgiem vai mazāk attīstītiem prātiem, ne tādiem kā mēs ar tevi, tas nostrādā diezgan spilgti un diezgan degradējoši, to es varu teikt tā kā, es nezinu, nu mediju prātība, man liekas, ir jāsāk mācīt jau bērni tāds, sen bija laiks. Tu neticēsi, bet es Twitterī. Nē, X-erī. Nu, labi, pagaidām vēl tas būs Twitters. Vēl kādu laiku tas būs Twitters. Tātad es Twitterī redzēju video, kur Latvijā uz sliedēm brauc kas? Jauns vilciens. Es domāju, kas notiek? Jauns vilciens. Wow! Izrādās, nē. Tas tikai pa gabalu izskatījās jauns vilciens. Jo kas notiek, ka Latvijas dzelzceļš pārkraso vecos vilcienus. Nu, tā kā es uzķerās, jā, nu, brilles nav uzlīdz, tur kā, kas tas ir, ko? O, jaunie vilcieni sākuši braukt. Nē, sūda, vecais ir nokrāsots, tā kā tas jaunais, nu, vismaz pa gabalu. Labi, es saprotu vienāds zīmols un vēl kaut kas, bet, nu, man tas bišķīt atgādina tādu,
padomju cilvēka tipisko domāšanu, ka tu nopirki jaunu zābaks vai jaunu meiteli, un tad tu, a, kāpēc tu nevēlas jauno lietu, vai ne? Nu, nē, nē, nu tā lai stāv, nu man jau vēl tā vecā tīra, labi, tur vecais vēl tīra, labi, kalpo zābaciņu, redz, tur vēl piešu solīt, pienaglos papēdi, vēl kādu laiku izvilks, nu, kaut kā tā. Tā kā, jā, nu, tas, kā pārkrāsā tos vecos vilcienus šī brīža kontekstā, ka tie jaunieci, kas saprot, tikai tagad ir kaut kā palaist uz sliedēm bišķīt apostīt reālo gaisu, jā. Jā, es skatījos, ka cilvēki ir fotografējuši un filmējuši arī izmēģinājumu braucienus jaunajiem vilcieniem, tā kā nav tik trakeglīt tas Loch Ness briesmonis monstrs, tomēr dzīvotajā ezerā kaut kur viņš tur ir. Tā kā tas tā nav par jaunajiem vilcienu sastāviem, tā nav gluži. Kā saka, leģenda. Viņi kaut kur tur ārā ir. Man patīk, ka tu teici, ka cilvēki braukuši skatīties. Zini, tas atgādīja pierīgā pie Mārupē, tur, uz to vietu, kur visi pārīši brauc skatīties, kā tās lidmašīnas nu, pacēlās un nolaižās. Jā, tāpat tagad brauc kaut kur skatīties, o, jaunais vilciens. Un mēs varam saka, nu, es nezinu, vai tas bija jaunais, nemaz tik jauns neizskatījās. Mēs varam ierosināt arī tiem skatītājiem, klausītājiem, kuriem patīk šādas lietas darīt, arī aizbraukt uz Rumbulu un pasēdēt, teiksim, un paskatīties, kā ogrs brauc autobusu, ja, teiksim. 15 minūtē, tas arī tā, un pabrauc garām, wow! Ar aplausiem! Labs, jā, stāv ar aplaudē smagām mašīnām. Tā kā, mēs ierosinam, tiekamies nākam piekdien, 13. aplaudēsim smagajām mašīnām Rumbulā. Jā. Man vairs īstenībā neizbrīna tas, ka nāk ziņas no mūsu novadu centriem par to, ka tiek būvēta kaut kāda spā, bet nu, tā kā iedzīvotāji nu, tā kā stāv pēc pabalstiem rindās, nav darba un viss ir slikti un viss, bet, nu, teiksim, spā kompleks top. Stadioni tiek celti un Eiropas nav tiek apgūti. Kaut kā mani vairs tas galīgi neizbrīna un Rēzekne šajā nedēļā izcēlās ar to, ka nu, ir nonākusi finanšu grūtībās toties, nu, to laiku savu rekreācijas centru būvniecību, nu, to es tā sapratu. Spā, nu jā, to tur ir izmaksas sadārdzinājušās tā, un tad līdz ar to, nu, tur tomēr to laikam neapturēs. Nu, lūk, tā kā tas tik ļoti interesanti, man liekas, ka vienkārši tas ir tādas divas paralēlas kaut kādas pasaules, kā domā kaut kādi tur pašvaldību vadītāji un ar ko nodarbojās tur iedzīvotāji, tā kā tādi. Tas ir tā kā Latvijas pasts. Tā kā Latvijas pasts iedomājas Rēzeknē, tur kaut kur nekurienē kaut kāds milzīgs spā centrs, vai ne? Kurš, pirmkārtām, kurš tur brauks? Kāpēc? Tālāk, tur, nu, tas kaut kā būs jāuztur, cik tur, es sapratu, cik tur, nu, milzīgs tās izmaksas uzturēšanai, tā tālāk. Tas ir, jā, savā laikā katrā miestā ar skābarības tvērtni un divām trīsstāvienēm būvē stadionus, baseinus, koncertu zāles, ko tur vēl ir šitā. Kultūrstams, jā. Jā, kultūrstams, un tā kā, jā, nu, tagad ir paciņojis tā Rēzekne savu, ka bankartējas, jā, oj, dodiet naudīt, tāpat kā mēs pēc tiem laikiem stāvam, jā. Viss šis te finansēšanas, tas, kā tiek pašvaldības finansētas, es zinu, ka tagad ir dienas kārtībā arī nu, uz valdības galda nolikts. Un nu, skaidrs, ka tur tās lielās pilsētas ir sašūmējušās nu, un bagātās pašvaldības, ja, piemēram, tāda kā Mārupe. Ja. Mm-hmm. Mārupe, es skatījos, tiešām bija viens tvīts, kur viens Mārupes iedzīvotājs teica, nu, mēs maksājumu tajā pašvaldību izlīdzināšanas fondā tur iemaksu, ja mums tāds spā nav. kāpēc kaut kur laukos kaut kāds nekurienas vidū kaut kāds spā ir, mums normāli bagāti, normāli turīga pašvaldība, mums nekas tāds nav. Nu, viss, nu, saprot, nu, tā kā tā ir tā domāšanas tēma, domāšanas vaina, man liekas, kur mums ir jāpievērš uzmanību kādā veidā. Vispār tā naudas sadala notiek, un tā nu nenotiek tā kā gluži vajag. Manā priekšā ir pagājušās nedēļas aptaujas rezultāti. Un, ja pareizi, mēs tagad atceramies visu pagājušajā reizē, mēs uzdevām jums jautājumu, kam būtu jāizveido Rīgas domas jaunā koalīcija. Un arī šeit, starp citu prātu, vētra ir minēta viena no variantiem.
Un tātad atbilžu varianti bija Aerobs, S-kārts, bet ir saņēmuši 13% tikai. Mazais princis, čips dula, un dulais gapaljēri ir 38%. Aha. Un absolūtie uzvarētāji, kuriem tiešām vajadzētu veidot Rīgas domas jauno koalīciju, ir Doms, Inters Busulis un Prāta Vētra. Tā kā mēs Prāta Vētrai esam izdomājuši jaunu nodarbošanos iet politikā. Jā, čaļi, pietiek jums... Bet esiet uzmanīgi, ja, ka neatkārtojās Liepājas dāmja pārāvums, sauksim to tā. Šajā reizē mēs piedāvāsim jums aptauju par to, kā Latviju ar kādu lēli vai ar kādu tā kā, rotaļlietu varētu iziet pasaulē. Jo mēs zinām, ka šajā nedēļā ļoti populāri ir Mattel. Ražotās lēles Barbijas, lielais mārketings visā pasaulē un arī filma, par kur mēs vēlāk runāsim. Un ar šīs filmas palīdzību, ja, tā tad ir iekustināta atkal, man šķiet, šī te mašinērija. Un mums arī vajag kaut kādu lēlu. Tikai nesaka, ka tu esi izdomājis tādu Mattel komplektiņu nāves ēnā, kur Džeki sēž uz leda, ēd zirgu un dzer viens otram asins. Nē, mēs abstrakti, nē, mēs uzreiz ķeramies klāt tādām aktuālām lietām. Tātad variants A, jūs varat nobalsot par Māri Kovaļovu, tātad Lēle Māris Kovaļovs, nu, ar vai bez restotu būra, jā, tātad komplikā. Māra. Jā, viņa, teiksim, tā visa mērču, klāt, fizioloģija, klāt, visa ir pietiekam atraktīva, lai es domāju, tā būtu diezgan baisa lēle. Barbijai klausies Barbijai mājiņu, un ja Māra Kovaļova lēle labi aiziet, tad attiecīgi arī tiek Māra kameras būvētas. Jā, nu, jā, ražotas jā, tā, lai, tā. Jā, Mārim merču tur Mārim. Pod uzlikt izliet. Kā tas pa savu cenu. Otrs būs, es piedāvāju, vecu sievieti ratiņos, kur dodas uz latviešu valodas eksāmenu. Tātad tā ir mūsu otrā lēle. Un trešais ir svaigi krāsots pasažieru vilcienu vagons. Tātad dzeltens zilais vagoniņš un tā. Iespējams, tas, nu jā, ne jau tas jaunais tas tāds šiki, bet tieši to veco un tādu pārkrāso, tā kā var redzēt to krāsu tādu pa virs. Tā. Mēram. Tā kā šādas trīs rotaļlietas, lūdzu balsojumus, jūs varat iet YouTube nobalsot tur šī aptauja ir pieejama. Par virsrakstiem šajā nedēļā viens no labākajiem virsrakstiem, kas bija redzēts, ir Berlīnē izbēgusi lauva, iespējams, ir meža cūka. Komentāri? Jā, un bildē ir viens vīrietis, un, protams, viņš tur fotogrāfija un nevar īsti saprast, kas tajā fotogrāfijā ir, bet es iztulkoju, ka tas vīrietis ir tā meža cūka. Jā, ejam tālāk ceļojumi, jā, sadaļās ceļojumi. Argentīnas kalnos atvērušies vārti uz citu dimensiju. Es domāju visiem, es karaliene, es sučka un pārējo kursiku dalībniekiem un dalībniecēm un organizētājiem ir Argentīnas kalna tagad svārceļojumi mērķis vārti uz citu dimensiju. Brauciet laimīgi, visi. Laimīgi ceļu. Un, manuprāt, labākais virsraksts šajā nedēļā ir šis LSM-ā, tas virsraksts, ka Latvijā vilcienu uz drīzumā vadīs arī sievietes. Nu, tas vienā līmenī ir ar to, ka Argentīnā beidzot atļauts sievietai valkāt bikses. Drīz Latvijā uz zirgiem jās arī sievietes. Kas tālāk, vai sievietēm būs balstiesības? Kas vēl nebūs, vai sievietes varēs iet publiskā vietā neaizklājot seju? Nu, tāds... Ir kā jau skaidrs tā virsrakstu būtība, bet nu, tas kā nolasās. Formu, jā. Nu, tas ar mēram tā kā Barbie World. Mēs tagad tūlīt arī ķersimies klāt šīs filmas iztirzāšanai. Tā kā, ja jums patika šie virsraksti, ielieciet mums tepat vien īkšķīti, tīkšķīti. Un, nu, ja nav žēl, tad arī pierakstieties mūsu YouTube kanālam, jo tūlīt jau būs 100 pierakstījušies. Tas nozīmē, ka nu, tā puse Latvija jau ir pierakstījusies. Tā kā droši pievienojieties. Twitters jau vairs nav, tu zini, jā. Man vēl telefonā sazina, kāpēc ir zilais putniņš, bet tūlīt tas būs zilais putniņš, es saprotu, tiks aizstāsts ar šo neglīto X. Jā. Nu, tas ir tad lielākais Twittera notikums, kurš tagad nu, vēl ir projām tā kā Twitters, bet tāds jauns nosākums tev vēl nav izdomāts. Klausies, Twitters ir nomainījis savu logo no zilā putniņa uz vienu kaut kādu super neglītu X. Nu. Tas ir, es teiktu, Ilona Maska tāds ego, nu tāds cik vien var ego būt, jo
Viņš arī savu dēlu par X ir nosaucis, tā kā man nav jautājumu tur nekādi. Jā, tas tiešām ir tā, ka cilvēks ir kaut ko sačakarējis lietu, kas labi strādā un pilnīgi nevajadzīgi. Un es iedomājos, cik tagad ir visai pasaulē jāpārtais vizuālajai materiāli. Un ja vienā brīdī Elans izdomās, ka tas X varētu kaut kā savādāk nosaukties, atkal mainīs logo vai. Jā, nu, principā Elona bildi ir jāliek, tad nav jā, nav problēmas. Elona bildi liekam iekšā un jaunais logo arī jau tiek piedāvāts aktīvi. Un par to arī Twitter īsti, nu, tā kā sacepas, tā kā ne, man vairāk žēl, ka tas logo tiešām bija labi izstrādāts, tas zilais putniņš un bija viss kārtībā, nevis niklīts vienkārši X. Nu, un tad Twitter īsti, protams, nestur sveici zem pūra un Artūrs Brīdaks saka, draugiem LV atzīvināšanas nolūkos piedāvāja jaunu logo un tieši tāpat kā tas X izskatās tikpat neglīts, viņš piedāvā tieši no tā paša maršķera fonta, tikpat neglītu burtu D. Savukārt, sers Leonards Valentinovičs saka, nu, ja jau tad jau, ko tur knapināties, un piedāvā vienkārši draugiem atjaudināt logocīti ar Comic Sans mazo burtu D. Nu, Comic Sans, tiem, kas nezinu, viens no neglītākajiem fontiem, kāds jebkād ir pasaulē bijis. Starp citu, nezinu, kāpēc pašvaldības savos paziņojumos vizuālos materiālos ļoti iecienījuši šo fontu. Ejam tālāk, Jānis Zvērs saka, ja tev ir grūši, tad atceries, kāds noteikti ir paņēmis atvaļinājumu, lai šonedēļ atpūstos pie jūras Kurzemiem, teiksim, no Liepājas līdz Pāvilos, tai nostās kā reiz tajā nedēļā, pēc tā prāta vētras koncerta. Esiet uzmanīgi, ja redzat jūrā peldam prāta vētra kaut kur, peldēties nedrīkst. Ziņojiet policijai. Jā, šīs ir ļoti labs tāds mediju pratības paraugstunda. Lato Lapsa ir nopublicējis tvītu OI. Nu, un viņš ir nopublicējis screenshotu, kur kāds konts, kas ir Levits Latvijai vai atpar LV prezidentu, ir bloķējis Lato Lapsu. Kas tālāk notiek? Nu, tu paskaties da labi, nu, kam tas interesē vispār. Kas no tā uztaisa ziņu? Protams, ka LA.LV no tā uztaisa ziņu, ka Egils Levits modernā manierē izbeidz satiecības ar Lato Lapsu. Ja, nu, tātad bloķējis viņu Twitterī, un Lato Laps tur saka, tur sen jau vajadzēja, un kas tikai ne, un tā tālāk. Bet kas ir pats interesantākais, ka tas konts, protams, ir nav prezidenta Levita, bijušā prezidenta Levita konts, tas ir vienkārši viens no daudziem fakejiem kontiem ar 231 sekotāju un tā tālāk. Nu, tā kā, Latvijas mediju līmenis. Liela popularitāte ieguv šāda meme, kurā ir Mārtiņš Rītiņš, kurš katlā liek noplūktu zosi. Un pie tas teksts pavadošais ir, ja jums ledusskapī nekā nav, paņemiet vienu homofobu zosi, vienā pusē nolieciet Stambulas konvenciju, otrā pusē satversmes tiesas lēmumu, un tā zosa pati izcepsies. Uzmanīgi, nepiededziniet! Mareks Geistats saka, pēc trīs dienām, kuras man jaunzelandiešu draugs pavadīs Latvijā, es varēšu sarakstīt grāmatu. Šorīt viņš aizgāja Angurē līdz veikalam un atgriešoties man jautāja, vai šī ir kāda pamestā pilsēta. Sveiciens Angurē! Eglītis, tas, kurš es nu, pamanīju tādu Spirits and Wine reklāmu, viņi reklamē tādu funkciju, nu, ne, tādu štellīti, ka tu vari izīrēt alkoholu, ja, nu, teiksim, paņem tur kasti ar šnabi, ja tu to kastu visu neizdzer, to, ko tu neizdzer savā ballītē, tad var aizvest to neizdzertu atpakaļ un saņemt naudiņu atpakaļ, vai ne? It kā pakalpojums ok, bet stulbākais ir atkal tā vizualizācija, kas kādā tas tiek vizualizēts pie tā Spirits and Wine, es saprotu, tas ir tas Andrejs Salā, tas milzīgais veikals, ja. Tur pie ieejas durvīm, kuras jau tā izskatās diezgan neglīt noplukušas un nu, briesmīgi, iet Līgavu. Bet Līgava, es saprotu, ir viena pati. Un tad nu, man tā pirmā asociācija ir, ka Līgavu mēs atgriežam. Kaut kā jocīga oda, Līgavu mēs nedzērām. Tā kā pēc kārzām mēs Līgavu jums atgriežam atpakaļ. Ja par bildēm runājam, tad Viestors Liepkalns iesaku paskatīties viņu tādu, nu, kā lai saka, bilžu kolekciju Twitterī. Viņš ir uztaisījis pavedienu ar čaka ielas kokiem, kuri bija sastādīti, nu, tajā sastādīti bija vienkārši iesprausts tajās kastēs. Nu, un savā laikā tā, to tādu pompu atklāja, un tur visādi deputāti tur bildējas, un redz, Rīga paliek arvien zaļāk, un nepagāja nepārāk ilgs laiks. Viestors ir uztaisījis tādu foršu kolekciju, tur tās bildītas ir daudz, viņš ir nobildējis katru to koku, un tie koki izskatās nožēlojami. Tie ir beigti, tie ir pa galam, tur neviena vairs tas neinteresē. Tā kā rudens jau ir pienācis, ja, koki ir pliki, nokaltuši, nīkuļojoši, Rīga paliek zaļāk. Apsveicam.
Un noslēgumā ar kaut ko pozitīvu Mārta Fabricius raksta Twitterī. Mani šodien vārda dienā netīšām apsveica pats Žoržs Sīksta. Tas nekas, ka nokļūdījās ar numuru un bija domājis zvanīt citai Mārtai. Sīkums, bet patīkami. Nu, ja domājies tev piezvan, nu, tu saprot, ka tev Žoržs Sīksta apsveica. Nu, tā netīšām. Sajauts. Nu, un pašās beigās es vēl ieraudzīju divus tādus alus izstrādājums Kraft Aliņus no Knuckler Brewery, kuri piedāvā aliņus ar nosaukumu Pisīs un Kakīs. Tas... Kurš tad dzersim? Kakiju? Tas ir tas, ko visi dzēra tajā prātvētras koncertā Liepājā. Man viss. Vispirms es šo astoņos vārdā vēlos apsveikt Lauru aizgājušajā dzimšanas dienā. Sveiks, lai dzīvo, Laura! Sveiks, lai dzīvo! Ja mēs nebija mums... viegli pamosties šodien. Nebija, jā. Ja? Tad jau bija balīti izdevusies, ja nav viegli pamosties. Tas ir forši. Nu jā, ja mēs labāk mācētu dziedāt, mēs noteikti dziedāt, bet tici man, tu negribi zināt, kā mēs ar Petersonu dziedam. Labāk parunājam par filmām. Par filmām, kuras ir noteikti bijušas aktuālās tagad jau pēdējo pusotru nedēļu, jo gan kinoteātros visā pasaulē tās tiek izrādītas. Protams, kā ar lielu atrāvienu nu, no kasas ieņēmumiem priekšā ir rozā filma Barbie. Hi Barbie! Ar, tā iepaliek diezgan Oppenheimers, un man šķiet, ka ja nebūtu tā, tās Barbies, tad to Oppenheimer neviens tā arī īsti nepamanītu. Man tā jūta. Es nespēju iedomāties, ka, teiksim, puišeļi pelēkos varbals vārkos tādā biezā slānī gastos uz Oppenheimer, kā meitenes rozā sacacājušās uz Barbie. Nu, tas varētu būt kā mazākais dīvaini. Hai, Barbie! Es esmu paši redzējuši Barbie, piemēram. Protams. Mums bija speciālais preses seans, kur vēl divu pusmūžu vīriešu varētu aiziet uz kādu seans, ja ne pasēdēt zālē kopā ar kādām pārsimts rozā tātām meitenēm paskatīties uz Barbie. Jā, jā, jā. Ui. Šī bija pārāk traka informācija tev. Jā, nu uz to Barbie, jo es aizgāju tīri tāpēc, ka, nu, tā kā jāredz laikam, ja jau visi skatās, es to filmu negaidīju nevienā brīdī un nepadoju par to visu. Un jā, laikam tāpēc arī man līdz galam tā kā nepatika, jo viss tas kopums, kurā es to filmu skatījos, es iespējams neesmu iedzīvinājusies pārāk tur visās dimensijās filmas un vēstījumos un tam līdzīgi, bet tiešām kā tā vienkārši triviāli noskatoties to filmu, man bija tāds, nē, nu, man nepatika. Iespējams, ka es noskatītos vēlreiz, es tur ieraudzītu kaut ko, kas man tik šausmi patiktu, bet jā, es biju kīno un, protams, bija apkārt meitenes visas rozās aģērbušās, kas arī man likās, kas notiek, tā kā, kopš kura laika Latvijā visi tik ļoti fano par Barbijā. Tā kā, es nezinu, tas bija ļoti dīvaini. Es nesaprotu, kas tas tāds ir par fenomenu. Oppenheimerā tu saprati to jēgu, nu, kaut kādus tos lejerus, bet Barbijā tu tikai neskatījusi tiem lejeriem. Zini, kāpēc es neskatījos? Nesaredzēju varbūt vairāk, jo tas films, tas pamats scenārijs, kā lelles un aizbrauc uz īsto pasauli un satiek tur to sievieti, kura spēlējusies ar Barbijām, man tas likās tāds nopietni, jo es nevienā brīdī nu, nenoticēju tai filmai. Tā kā, ka, o, tiešām, jā, re, kur ir meitene, kur spēlējās ar sievieti pieaugus, kurai meita ir izaugus, kur spēlējās ar lelēm un meita vairs nespēlējās. Nu, kā lai atgriež to ticību? Man tas likās tik banāli. Nu, tā kā, ka varētu izdomāt kaut ko interesantāku. Goda vārds, man palika tāda sajūta. Un jā, par visu to feministisko vēstījumu un tamlīdzīgi uzskatu, ka es esmu feministe, bet man tas arī likās tāds pārspīlēts par daudz. Un jā, viss tā vīriešu, sieviešu pasaule, tā kā mēs nenoticēju arī tam, jo visu laiku bija tas logo, tas Mattel vai kāsos to firmu, ja? Un man palika tā pirmā pēcgarša, kas man bija pēc filmas, bija, jūs gribat ar šo filmu izpirkt visus savus grēkus, kas ir cik tur 50, 70, cik tur gadu tajā lēlē, es nezinu,
Un ka jā, ka mēs īstenībā esam par sievietēm un tālīdzīgi, un ar vienu to filmiņu jautro foršo, tā kā tagad mēs to visu esam aizmirstuši to, ka sievietes grib būt dievs, jo bārdi ir tie. Nu tās tām ir man tiešām tāda pirmā pēcgarša. Varbūt es tiešām daudz ko nesapratu vienkārši un noskatītos vēlreiz man patiktu, bet nu, godīgi pasaki savas sajūtas, vismaz tās, kas bija tā kā pirmajā reizē. Eglīte, kā tev likās? Redzi, es īsti nesapratu auditoriju tajā filmē, ne tā baigi nopietnas meitenītes, ne tā kaut kādas tādas, teiksim, Laura, nu pat spilgt visu noraksturēja. Kas man arī uzmanīgi, ne, vispār, kas varbūt, protams, Margot un Goslings tur kā piedalījās, tas likās tā, ok, labi, nu top aktieri ir paņēmi kaut kas tikai vēl, bet režisori ir Greta Gerwig un viņai ir Lady Bird filma, diezgan tā, nu tāds alternatīvais varbūt kino. Ir šis pirms kaut kādu pāris gadiem izskanējušais Little Woman filma, nu tāds, tā režisori jau bija skaidra, ka viņai noteikti kaut kāds fem vēstījums būs, bet kā tas ies kopā ar Barbie, nu nezinu. Man likās viens liels krāšņs, kaut kāds rozā neiedzīgs tāds reklāmas klips ar zinām devu pašironijas, kas bija okay, bet likās, nu, ka viņi ir katru joku izslībējuši, tā ka, nu, vai tikai šito mēs varam un vai tikai šis strādās visos līmeņos kaut kas tāds tik diezgan mākslīgi, nu, tā kā tā Barbie pasaule tā arī tas, bet vai vēlreiz to kādam, nu, es nezinu. Man īstenībā ļoti patika mākslinieckais noformējums. Viss tas plasmasīgums un viss tas man likās, ja tu kaut ko mauc līdz galam, tad nu mauc grīdā. Nu tad šis bija tas variants, nu un piesaist uzmanību. Hi Barbie! Nu par Margotu, protams, prieks par Margotu, jā, ko es tur noliekšu. Hi Ken! Man prieks, ka es īstenībā noskatījos kopā, un tai zālē bija arī mana meita. Un viņai ir tieši tas vecums, kurā varbūt ir tas brīdis, nu, to savu sievišķīgumu tā kā, nu, nostiprināt un apzināties un vispārējo un tā. Un mēs pēc tam tā parunājām, un es viņai prasīju, nu, ko tu no tās filmas tā kā guvi un tā. Nu, tā caur kaut kā, nu, kā jau jaunieši mūsdienās runā, caur kaut kādām tādām. Es sapratu, ka, nu, tur tomēr to galveno domu par to vīriešu-sieviešu pasaules balansu, nu, viņi tā kā ir uztvērusi. Jo redz, kas tajā filmā ir, tas pirmais sākās viss ar tādu pārspīlētu sieviešu, nu, matriarhāts, un pēc tam aiziet tajā reālajā pasaulē, tas Kenis saprot, ka ir taču arī patriarhāts, nu, viņš atgriežas un ievieš to patriarhātu, nu, tā kā tajā skaistajā pasaulē, un tad tās Barbijas atgriež to visu atpakaļ. Vai cekot, ir tāda cīņa par to dominanciju, kas patiesībā, nu, nevienā, ne otrā, nu, pusē īsti nestrādā. Nu, tā es nolasīju vismaz vienu no tiem lejeriem. Hi, Ken! Es esmu lasījis uzskatu, ka vīrietis tiek ļoti pazemināts šajā filmā, nu, ka tad ļoti pārspīlēta tur tā, un tas vīrietis tur tāds muļķis un divkosis un vēl visā tur parādīts ir. Man īstenībā, kuram varbūt ar pašapziņu viss ir kārtībā un ar attiecībām, teiksim, ar sievietēm, es jūtos pietiekami komfortabli, un man, nu, es to tā īsti nesaskatīju. Es noskatījos arī YouTube Benu Shapiro, kurš 40 minūtes gānīja to filmu, viņam bija sarakstīts vesels, nu, lapas pilns ar domām un argumentiem, kāpēc tā filma ir pēdējais sūds. Bet es teikšu godīgi, ja man, ja teiksim, tā meklē kļūdas un tādas nekonsekvences, tad es piekrītu. Nu, ļoti daudz, ko tur var atrast. Bet tādā kopējā idejā par to, ka nu, tā filma ir galīga, nu, tā kā paslaukām zem paklāja, es arī negribētu, nu, tā kā piekrist. Tā kā. Es noslēcos vairāk uz tādiem, uz tādu, kurš it kā to jēgu. Es gribētu pats nu, tā kā domāt, ka es sapratu to filmas vēstījumu. Laura, kā tev šķiet tajā filmas noslēgumā, kur tā Lēles radītāja paņēma pie rokas Barbie un izved tajā baltajā pasaulē? Atceries, ja tu pēdējo scēnu. Mm-hmm. Tev nelikās tā sajūta tāda, ka man piemēram bija tāda doma, ka tas ir vēstījums, ka mēs šo Lēli izņemam ārā no ražošanas, ka viss, tu tikai beidzies. Nu, tu kā esi pasaulē. Tās mums pārējās paliks, bet tevi mēs tā kā ņemam ārā no apgrozījuma. Nu tā, man pilnīgi likās tāds vēstījums tāds, ka Matels nāks klajā ar paziņojumu par to, ka šo slaveno Lēlu mēs kancelējam. Varbūt, jā. Es nebiju par to kaut kā aizdomājusies. Bet tagad, kad tu tā saki,
Varbūt. Ir tāds dziļais vēstījums, bet nu, to varbūt tikai es nolasīju. Jā, nu, jā, jā. Bet, nu, tas, ka viņi gribēs pārdot lēlus daudz, daudz, ļoti daudz, tas ir skaidrs. Un tas, laikam, arī ir tas, kas tā kā mani vismaz atgrūž no tās filmas. Jo tam pašam Oppenheimeram, jā, par ko mēs vēl parunāsim, nu, tur lēlītes nepārdot tagad par to. Nu, tas, un tas ir uz bērniem. Un tā, laikam, tāpēc man tā, nu, ka es nemaz negribu iet dziļāk tajā filmā. Nā, nu skaidrs. Jā, bet es arī nesaku, ka baigi sliktā un sūds, un vienkārši nav man. Tu apstājies pie tā plastmasīga un visu tālāk neizdzīvi. Jā, man tas plast, jā, kaut kā, jā. Nav vienkārši mans, un viss. Jā. Hei, Barbie! Liekam vērtējums, cik Barbies, kurš liek? No pieci, cik mēs liekam, es lieku 4. Es tomēr gribu diezgan nu, tā ielikt tālu. No, tur Margot, tur būtu kāda cita, bet tu man nebūtu gājis. Bāks! Jā, liek svaiznes? Nu, iedod kaut kādu. Barbie, iedod kādu. Nu, 3.5, es nezinu. Mm-hmm. Stabili trīnieci, zin kā labāk stabils trīnieks nekā grīļīgs četrnieks, kā man savā laikā skolā teica. Jā. Mm-hmm. Par Oppenheimer. Jā. Šī filma man ļoti ievilka savukārt sevī. Un visi tie, kas baidās, ak, Dievs, 3 stundas, kā to izturē? Man liekas, nopietni, tā kā tas nav tik daudz, tās 3 stundas. Jā, mēs esam pieraduši pie 1,5 stundu garām filmām, bet tas tīri. Man diezgan ātri šis laiks pagāja. Kaut kā man nāca miegs un bija vēls vakars, bet es pat neaizmigos to. Tas ir tā kā labs rādītājs tiešām ļoti. Jā, un tā ir tā filma, pēc kuras tev paliek kaut kāda sajūta. Tas ir tas, pēc kā es vērtēju, vai tā filma ir manā gaumē un man patika, vai nē, ir tas, ka tu pēc tam esi tā kā bišķiņ citā pasaulē. Un pēc Barbies man tā nebija, man bija nē, bet pēc Oppenheimer es izgāju no tā seansa un man bija tāds, wow, nu tā kā tiešām tāds ķermeniski pilnīgi tu jūti tāds. Es redzēju tikko to, nu, vēsturi, jo tas ir par visu, kas ir noticis un nemaz netik senā pagātnē. Un, protams, vēl mūsdienu kontekstā un Ukrainas kara kontekstā. Tas viss bija tik tā kā, es tiešām jūtos višķiņ tā kā izmesta kaut kur, nezinu. Kaut kur izmesta, nu, ka tiešām bija tā sajūta un viss tās vizuālais un tas scenārijs. Nu, man pat trūkst vārdi, jo godīgi. Nu, tiešām palika sajūta, un es tagad domāju, ka kaut kad es noteikti gribētu noskatīties vēlreiz. Jautājums tikai, kur un kā, jo, nezinu, jūs skatījāties IMAX kino vai citur? IMAXā, jā, es skatījos. Es tajā lielajā, jā. Jā, nu man vēl es neaizgāju to, bet es sapratu, ka vajag, tā vismaz viss saka. Nezinu, vai... Es nezinu, klausies uz to lielo, milzīgo to IMAX skatīties 3 stundas, principā uz vīriešu tūplāniem, kuri runā telpā, nu es nezinu, kur tur ir efekts. Protams, tas ātums sprādziens, jā, tas efektīvi. Jā. Man ļoti patīk, tad, kad tu jau biji atslābs, tu jau zināji, ka tagad nebūs. Tad nāca tas skaņas vilnis. Nu, tu it kā gaidīji, viņi gaidīja, bet tu tik ilgi gaidīji, ka domā, ai, nu jau viss ir garām, un tad tas skaņu vilnis atnāc to blaku sēdošais par... palicās, kas tur, nu jā. Tā, ka reāli palicās, un tu negaidīji, jo tajā zālē, nu tā skaņa ir, nu, es tieši maldīgi, jā. Tad, kad es dzirdēju, ka Nolans tais šādu filmu, es domāju, vau, wow, šitā būs noteikti viena no mani gaidītākajām filmām, jo konsekventi tajos gados, kad Nolanam ir jauna filma, tad tā ir mana gada filma, nu, principā tā ir sanācis, jā, un šitam bija vēsture, un... Nu, tas nav tāds Nolans, kāda es varu būt. Ok, Dunkirk arī ir vēsture, bet tā ir savādāk pasniegt. Tur tas vizuālais ļoti daudz nozīmē. Es pat nerunāšu par Nolanu, kas man visvairāk patīk. Visi Teneti, visi Inception, Prestige, kas tur vēl Interstellar, nu, tie. Bet tā ir fantastika. Un kas tā ir uzmanīgi tāda, bet šī ir vēsture. Tu varbūt domā, varbūt šī būs tāda vīzija par Oppenheimer, tur visu to kaut kā to iekšējo pasauli un tā. Tā kā, nu, tā īsti, tā īsti varbūt nē. Man mēs... atkal tieši patika tas, ka tā vēsture, jo es savukārt neesmu fans visām tām filmām, ko tu minēji. Uh-huh. Un... Cim redzot, jā, kaut kādai citai auditorijai varbūt, vai
Jā, jo man atkal tas izdomājuma žanrs, fantastikas žanrs nav mans. Man patīk par īstām lietām skatīties filmus, kas ir bijušas. Un es laikam tāpēc man patika, jā, vairāk kā tev atsimēdzot. Jo tieši, man tieši ļoti uzrunā tas, kā tie cilvēki, kā tas viss tiešām ir noticis, kā tie vīrieši tur sēdēja un runāja. Un es tieši draudzinē teicu pēc tās filmas, tagad fiziki būs jaunie rokstāri, ja? Ka visi, jo viņi bija parādīti kā nu, tādi pasaules valdnieki un tā kā varētu būt piepustījums tagad fizikas subijām. Un es tā domāju, bet šīs filmas arī vairāk. Es saklausījos visādas slavas vārdus par šo filmu. Es starp citu ietekmējos Laura arī no tavu tvīta, un tāpēc es domāju, nē, šis jāredz. Un es automātiski aizgāju uz to filmu ar tādām ļoti augstām ekspektācijām. Un, nu, es teikšu godīgi, es esmu redzējis labākas biogrāfiskās filmas, kas attiecas, teiksim, uz stāstu, tad tur var ieslēgt arī divu režīmu tādu vērtējumus. Viens varbūt tas objektīvais stāsts par atombumbas radīšanas, un tā nozīme, teiksim, pasaules vēsturē. Nu, proti to, ka zinātne atklāja pasauli un zinātne pazudina pasauli, nu, ja tu tā uz to skaties. Nu, otrs, kas manuprāt lielākai daļai skatītāji bija ejot uz to filmu un kāpēc arī tā ir tik pieprasīta, ir tieši nu, Latvijā, es domāju, ir Krievijas-Ukrainas kara konteksts, ko tu jau, Laura, pieminēji, kas to stāstu mums padara ļoti klātesošu, ļoti tuvu. Un skaidrs ir viens, ja man būtu, teiksim, jāmirst no atombumbas, tad es labāk esmu tajā piezemēšanās epicentrā. To es sapratu pēc filmas noskatīšanās. Un, nu, pats Oppenheimers, es domāju, ļoti pretrunīga personība, sākumā ļoti ambicioza, bet tad, kad viņš saprot to, ko viņš ir izdarījis, viņš ir iegrimis tādās pārdomās par pasaules nākotni. Nu, ja to tā var teikt, ka tas čalis atvēra, Ja var vispār par kaut ko teikt, ka kāds atvērs Pandoras lādi ir Oppenheimer, tas teiciens ir tieši laikā. Tā kā ar visu filmu kopumā, nu, es varbūt iedošu 4 no 5 šajā reizē. Nav viņa izcila, nav pat perfekta, nav, bet ir labi, ir ļoti labi tieši tā. Laura, cik tu atombumbas dod? 0 would be nice. Tā gan teikšu, ka ir izcila un perfekta. Man tiešām ļoti patika, jā. Tā kā es bez sirdsapziņas pārmetumiem lieku 5 balles. Okay, es atkal esmu kāzu kaka, kas viss sabojā, es saku 3.5. Oh my god! Why? Why? Nē, tas ir tāpēc, ka es visam citu Nolanu gaidīju. Es gaidīju kaut kādu vizuālu, kaut ko. Nē, vizuāli ir, ka viss bija kārtībā. Kaut ko mazliet citu. Man likās pārāk vienkārši priekš Nolanu. Pateicoties Laurai, Oppenheimers ir uzvarējis par pusi zvaigas un viss ir kārtībā. Jā. Pasaulē ir kārtība, Laura. Bet ko jūs domājat par to, ka ļoti daudzi arī kritiķi saka, ka šī ir iespējams vispār labākā filma ever. Nu, tā kā vispār. Jā, nu nē, es redzu, dzirdējis vēl tādu viedokli. Es palasīju nedaudz, un tas gan bija tāds, tā kā vispār no visām pasaules filmām, tiešām. Tas Zini, tas ir tāds jau wow, jā. Baigi dīvains vērtējums, jo bēgšana no Šaušenkuša, kā nu sauc to tā, ir kāpēc IMDb datiem ir visu laiku vislabākā. Vēl es, nu, visi esam dzirdējuši viedokli, ka pilsons Keins ir visu laiku vislabākā Orson Welles filma. Es arī to esmu redzējis un man tāds, kāpēc gan? Bet, nu, par šito ir tieši tāpat. Šī tas ir pārāk skaļš paziņojums. Nē, tas ir skaļš, jā. Tev Barbie bija bērnībā. Tu spēlējies ar Barbijām? Man Barbie... Es neatceros, ka man būtu bijis, nē. Es kaut kāda lēle, kaut kādai māsītāji, jā, bet tā, ka man pašai savu mājas, ka nebija. Hey, Barbie! Atceros to, ka tai Barbie, kas uzradās manās mājās, bet kuru nebija mana, mēs, protams, ka matus nogriezām. Paldies, Laura, ka piedalījies. Tagad iesim ar Eglītu dzert pisi un kakiju un ceram, ka nesabojāsim kādas notekūdeņu vārtus vai ko tur
Un tā, un ja mēs redzēsim vai nu Māri vai Mārtiņu, mēs no jums, dārgie skatītāji, viņus pasveicināsim. Un tā. Tā kā jūs dodaties droši uz aptauju, kur jums ir jāizpilda, nu nepat ne jāizpilda, vienkārši jāķekse, kura būs skaistākā, labākā un piemērotākā rotaļlieta Latvijai. Un izdariet vienu labu darbiņu, ielieciet laiku, nospiediet subscribe, lai pietuvinātu mūs pasaules rekordam YouTube šovu nu, subscribe skaitā. Jā, tieši tā. Un te pamalām neko tūlīt varēsiet paskatīties arī iepriekšējos epizodes, lai saprastu to, ar ko te mēs vispār nodarbojamies. Mēs tiekamies pēc nedēļas. Visu lai jums pisīs un kakīs.